Все, я понял. Nu, karoči, man ir apnicis jau iesaisties ar būsiņu, savu mašīnu, visādos sniegos, dubļos, un es izdomāju, uztaisīšu pats savus off-road ķēdes priekš riteņiem. Priekš tam es nopirku 2 metri ķēdi un 4 šitādas siksniņas prādzītas. Un pastīsimies, kas man tur beigās sanāks, un pēc tā beigās nofilmēsim darbībā. Nu, ko sāksim strādāt? Uztaisīšu šitādu te savējo firmas ķēdi off-roadu. Pēc tam pārdošu 200 eiro komplektā. Pamēģināšu viņu uzlikt. Pamēģinu laikam šinī pusē. Tā doma man ir tāda, ķēdē jābūt šeit, sprādzē jābūt šeit. Mēģināšu izvilkt cauri. Ir ļoti nērti. Sīkstas es nogriezīšu īsākas, man tik sākumā vajag iztestēt. Mēs velkam te. Velkam cauri. Nu, viņa šobrīd nav taisni, bet viņa vismaz ir un viņa stingri te turās. Tagad man zin, kas interesē moments. Es braukšu lēnām atpakaļ, lai viņš stāv. Un pasties, vai viņš te pret suportu neķersies, jā, papilmē. Reķerās? Ir, e? Ej, ideāli. Sanāk. Tāk, nu reku var redzēt. Reku var redzēt pret suportu. Knapi iet garām. Siksna. Reku manas izgudrojums. Off-road ķēdes. Šitā tas iztīsies. Viena būs šeit, a otra būs šeit. Mēs no dubļiem ārā tiksim. Nu, vāc. Ārā netikšu. Un, bet es priekš tam jau biju uztaisījis savas ķēdes. Priekš riteņiem jāiet. Tikko pamodos vispār, ja kas. Vakar gāzē iesēdos, reku, tu baigie dubļi, tu riktīgākie. Tā, nu reku, manējās jaunās ķēdes ir. Pamēģināšu viņus tagad uzlikt. Kur es viņus te varētu uzskrināt?
Prāks. Vakar bija baigi tumšas vienkārši jau. Aizgāju gulēt zem eglas. Tā. Nu, ot šitā te. Un es vēl nezinu, vai es tikšu ārā no šitiem dubļiem, es reāli mežā iebraucu. Kā iebraucu, tā pali glāb, ka vismaz saga bija. Varēja zem eglītes pakot. Nu, ot. Mēģināsim tikt ārā no šitā meža. Bez ķēdēm es te vispār neizbrauktu ārā. Pasti, kāds te mešs ir riktīgais. Pasti, te pat koki jau izauguši. Bez ķēdēm vispār te neko... I nemaz nedomājiet bez ķēdēm šitādā mežā braukt iekšā. Pateicoties manam izgudrojumam, tagad vismaz varam izbraukāt. O, koks. Tā. Nu, ot, pašam jātīra visu laiku ceļš. Te ir īstais off-road ceļš, ja kāds vēl nav to ievērojis. Davai, braukš augšā off-roadā! Bez ķēdēm te vispār nevar uzbraukt. Paskats.
tas bija labais rihtīgi. Man tas, man šitas off-road rihtīgi patika. Un pastieties, kas pa ceļu rīstas kādas. Un mēs braucam tā kā pa pilsētu, reāli pa brīvības ielu. Tikai pateicoties ķēdē. Reāli bez nekādām problēmām. Ideāli, tikai šis ideāli. Te vispār tas mašīnas nebraukā. Iztestēsim ķēdes. Un tagad ir reāli. Reāli. Tagad ir tiesa. Tagad mēs priekaļi. Klausies, ir dirsā vajag zvanīt. Vai kaut kam zvanīt, man liekas. Ej tu nost, cik dziļi. Es sēžu reāli uz vēdera. Es reāli uz vēdera sēžu. Lāpsts man nav. Uz vēdera. Mēs sēžām uz šito te uz bruku. Es atlaidu dāzi. Jā. Tiešām ir labi. Tu,
tikām ārā ar draugu palīdzību. Nu, vat šitā bija man offroad ģēžu reklāma. Bišķiņi sanāca ieberzti iesaistīt. Esmu laimīgs. Esmu laimīgs? Jā.